Savukārt, Sigurdam ļoti, ļoti patīk mūzika, un tāpēc viņš vienā rītā ir gatavs vēstīt pat par vairākiem muzikāliem notikumiem. Pavisam nesen jau kur mūziku šeit kopīgi paklausījāmies, bet šobrīd Latvijas televīzijas vestibilu ir gatavs pieskandināt arī cits žanrs, un Sigurds ir devies jau pie nākamajiem māksliniekiem. Sigurd, labrīt, vai esat iekārtojušies, vai viss skan? Labrīt, jā, Karina, labrīt, skatītāji, esam iekārtojušies un viss kārtībā ir šeit Zaķisalas vestibulā. Nu, mēdz teikt, ka labs retro vienmēr ir modē. Nu, es ceru, ka noteikti jūs piekritīsiet un tieši retrospektīva pastaiga 30. Gadu Rīgā gaidām šo ceturtdienu VEF kultūras pilī. Un par to parūpēsies kapela Hagenskalnu muzikanti, kuri šorīt ir piestājuši pie mums Zaķisalā. Labrīt! Labrīt, labrīt! Ilmārs Pumpurs, Rolands Zelčs, Sandra Lipska un Zane Krīs. Man šorīt pie mums. Hagenskalnu muzikanti. Nu, redz, Ilmār, mēs runājam par tādu gandrīz 100 gadu senu vēsturi, pagātni. Un, kas ir tas pirmais, kas nāk prātā? Kas tad bija raksturīgs tam laikam par sadzīvi, aktualitātēm, par būšanām, nebūšanām? Tas, jā, tas, ko mēs gribam arī šajā koncertā pastāstīt, varbūt, ka nav nemaz tik liela atšķirība starp to, par ko cilvēki runāja, jokoja, dziedāja tajos laikos un kas ir aktuāls joprojām. Un es domāju, tieši to arī uztvers mūsu koncerta klausītāji, ka tās vecās, senās tēmas, kas šajā dziesmā skan, ir aktuālas joprojām. Bet kā tās vecās, senās muzikālās aprises, teiksim, saglabāt un tad pievienot to mūsu laiku, to skanējumu? Nu, tas ir tas, ar ko Hagenskalnu muzikanti nodarbojas jau 25 gadus. Jo mēs nu, sajūtam, saskatām, ka šajā mūzikas repertuārā ir kaut kas tāds, ko mēs negribam pazaudēt un gribam nest arī mūsdienu klausītājam. Un tā pilnā zāle šoreiz apliecina, ka arī mūsu klausītājiem tas ir svarīgi. Jā, nu, 25 gadu, protams, ka liels laika posms, bet vai joprojām ir sarežģīti tomēr to senatnīgo ietērpt tajā mūsdienīgajā? Drīzāk pat otrādi, drīzāk ir tā, ka ir tik daudz šo skaisto, skanīgo dziesmu, kuras vēl vajadzētu iemācīties un kuras vēl gribētos izdziedāt, ka nu, drīzāk ir pat tā, ka dažreiz pārņem tāds neliels izmisums, ka tās muzikas ir tik daudz un viņi ir tik skaisti, ka to visu gribētos kādreiz pacelt. Redz, tā galvenais, ko es sadzirdu, ir jau tā vēlme joprojām, un tas jau ir tā viena no panākuma atslēgām. Protams, nedaudz vēl paraksturojot koncertu gaidāmo, kādu noskaņu tur valdīs, kādas kompozīcijas dzirdēs klausītāju, vai būsiet četratā tikai skatuves, vai būs kāds līdzās? Protams, ka nē, jo lielai skatuve ir arī lielas prasības, un koncertā būs arī viesi. Patiesībā tas varbūt pat nebūs tāds vienkārši koncerts, kā Hagenskalnu muzikantiem ir ierasts vai nu, biežāk pat ir deju vakari, bet šoreiz tā būs tāda kā mākslinieciski veidota pastaiga, kurā mūs vedīs aktieris Zigurds Neimanis dialogā ar pianistu Rihardu Plešanovu, un mēs tajā varbūt pat tā kā it kā tikai piedalīsimies. Un, protams, vēl būs citi pārsteigumi, kurus negribētos visus atklāt, lai arī tiem daudzajiem skatītājiem, kas jau ir nopirkuši biļetes uz šo pasākumu, varbūt tiem, kas vēl tās nedaudzās palikušās atradīs, lai būtu kāds neliels pārsteigums. Bet jā, centīsimies, lai tas būtu tāds kā uzvedums, izrāde, laikmeta noskaņa, kas, nu, kas ievilktu visus klausītājus tajā laikā. Tā ir pareizā pieeja, jāstāj noteikti arī tā zināmā noslēpumu dēva, lai tad klausītājs tiešām to arī izbauda koncertā. Grezni tērpi arī šorīt, es saprotu, tā ir arī tā jūsu vizītkarte, protams. Un ko mēs dzirdēsim šorīt? Dzirdēsim nu, vienu dziesmiņu pavasarīgā, priecīgā noskaņā, kas nu, arī skanēs mūsu programmā. Lūdzu, lai skan tagad. Logā liks cerības vīri, kur gan tu esi mans draugs. Kādreiz tu teici, ka mīli visu, kas klusumā plauk. Kādreiz tu teici, ka mīli visu, kas klusumā plūst. Atceries vakarā zīlā, mani vēl klusībā daudz. Varbūt, ka manējie sāpeņi spēj
es tevi atpakaļ savu. Varbūt, ka manē iesāpeni spēc tevi atpakaļ savu. Mūsu uzlapā blīst rasa, sēriņi smaržo un tvar. Sirds kumjam klusumam prasa, kurgam tu pazudi man. Sirds kumjam klusumam prasa, kurgam tu pazudi man. Pēdējais akords, lai skan, aizmirsti bijušo draugu, dāvā šo vakaru man. Aizmirsti bijušo draugu, dāvā šo vakaru man.